Re, viss ēters ir te! Dziesmu svētku virsdiriģentu pacietības mērs ir pilns, tāpēc valsts augstākajām amatpersonām nosūtīta vēstule. Tajā teikts, ja pēc mēneša nevarēs atsākt normālu amatieru kolektīvu mēģinājumu procesu un pašreizējie ierobežojumi netiks pārskatīti, 2023. Gada dziesmu svētku norise ir apdraudēta. Patreizējie noteikumi par 15 kvadrātmetriem uz vienu cilvēku, tas tiešām ir diezgan skarbi, jo pat normālās koncertvietās un zālēs, kā piemēram man ir Ogres kultūras centrā, kur notiek vienmēr koru koncerti un kamermūzikas koncerti un koru skates, tajā zālē pēc šiem noteikumiem var mēģināt līdz 16 cilvēkiem, ieskaitot mani. Tātad man ir katru reizi jāsaprot, kam man jāsaka, šodien nenāciet. Virs diriģentu bažām pievienojas arī pūtēju orķestri un dejotāji. Saspēlēt kopā faktiski var tikai reālajā koncertā. Nu, tā arī bija. Madonas pūtēju orķestri spēlēja koncertu, viņiem bija 20 cilvēki, teiksim, jā. Vēl citu orķestri spēlēja koncertu, un viņi kaut kā mēģina tur iegrozīties. Nu, tas ir tāds risks. Kolektīvi ļoti gaida šo kopā spēlēšanu. Mēs arī gribētu mīkstināt ierobežojumus, jo pāris absurdas situācijas liek apšaubīt lēmumu pareizību. Ja šie paši skolnieki, kas ir tautas ansamblī katveri, brīžiem, kad viņi ir kontaktpersonas, viņi skolā drīkst uzturēties kopā vairākas stundas, viņi drīkst pavadīt pat sportzālē kopā laiku, bet pēcpusdienā vai vakarā atnākt uz mēģinājumu viņi vairs kopā nedrīkst. Virsdiriģentu vēstule adresēta arī Latvijas Nacionālajam kultūras centram. Šobrīd centrs ar pašvaldību palīdzību veic aptauju par iespējamo svētku dalībnieku skaitu un to, cik daudziem kolektīviem izdevies pārdzīvot pandēmiju. Tieši dienā, kad klajā nāca šī vēstule, mēs tikāmies Dziesmu un Deju svētku padomē un mēs pārunājam situāciju saistībā ar epidemioloģisko situāciju. Tāpēc Dziesmu un Deju svētku padomē viesojās veselības ministrs Daniels Pavļuts ar savu komandu. Secinājumi ir tādi, ka ja neradīsies kāds jauns vīrusa celms, pēc ārkārtas situācijas beigām ir paredzams, ka varētu tikt atviegloti nosacījumi. Maijā Dziesmu un Deju svētku padomē cer pieņemt galalēmumu par to, vai Dziesmu svētki notiks 2023. Gadā vai jāpieņem citi risinājumi. Svētku norisi e-formā nepieļauj. Es būtu par mazāk kvalitatīvu priekšnesumu, bet tomēr svētkiem. 23. Gada svētki ir tik nozīmīgi. Tas ir varbūt pat Latvijas vēsturē vislielākie svētki. Šodien valdība lēma, ka koru un deju amatieru kolektīvu dalībniekiem drošākam mēģinājumu procesam būs pieejami 320 tūkstoši bezmaksas COVID-19 paštestu, ko dalībnieki veiks divas reizes nedēļā. Zane Brikmane, Igors Tūns, Latvijas televīzija.